Labdien visiem! Šodien vēl viena dienas saruna par ļoti svarīgu tēmu - veselību. Un uz šodienas sarunu ir aicināta Zelma, kuru mēs pazīstam jau vairāk kā 5 gadus no ūdens ceļa. Ja, tad hidroplazmu sākām kopā iet, bet tāpat kā manā dzīvē ir daudz kas nācis klāt un mainījies, gan izglītība, gan veselības produkti, gan arī metodas, kādā veidā mēs uzturam savu veselību ikdienā. Arī Zelma ir augusi, apguvusi arī naturopāta profesiju jaunu, tad arī kā konsultants veselības darbojās, un kas vēl vairāk pārsteidz, ka Zelmas dzīvē ir ienācis arī uzņēmēja darbības tāds dzīsla, kur kļūsi viņa ar savu vīru par mairažotājiem. Un man aizmugurē tad var redzēt šo te Sijā Dolas zīmolu, kas nu jau laikam ir diezgan redzēts, pamanīts Latvijas tirdziņos. Un esmu aicinājusi Zelmu šo sarunu par āboliem, ābolu etiķi, nefiltrētu ābolu etiķi, kas nav arī pasterizēts, jo šis ir arī manā dzīvē jau vairākus gadus kā neatņemama sastāvdaļa, negluži ikdienā, bet arī manas veselības un detoksikācijas metodas ir balstītas uz ābolu etiķi. Tāpēc, Zelma, es gribu laikam dot uzreiz vārdu tev, lai tu pati par sevi pastāsti, kas noticis pēdējos 3 gados, kādas izmaiņas un kā tu nonāci līdz mairažošanas ābolu etiķim. Laikam pagājušajā gadā, ja tev tas viss Jā. aizsākās, diezgan Mhm. strauji Jā, attīstījās. jā, Lūdzu, Zelma, vārds tev. jā, paldies, Ginta. Jā, tas ceļš, es teiktu, šis ir viens no tiem dzīves pavērsieniem, kuros, kā es saku, kosmos aizved tur, kur, nu, cilvēkam ir jābūt, jā. Nu, es teiktu, ka vispār jau pēdējie 10 gadi, man liekas, ka viņš man ved, un es tikai sekoju, un to es saprotu pēc tam. Bet, nu, pats agrākais sākās viss ar, te parādīšu tādu grāmatiņu, viņa, laikam, tas Mazliet blūriņš ir. tuvāk. Mhm. Jā, aha, aha. Jā, nu, respektīvi, ābolu etiķis brīnumainā veselības programma. Pols Breks, tas ir amerikāņu, viņš bija arī laikam jau naturopāts vēlāk, viņš popularizēja ābolu etiķi kā veselīgu dzīvesveidu sastāvdaļu. Un Zvaigzne ABC, to laik vēl tulkoju grāmatu Zvaigzne ABC, viņi izdeva tā 16. gads, ja nemaldos. Jā, un es 17. gadā izdevu, un es tulkoju šo grāmatu. Un kā jau parasti kaut ko tulkojot, tu ieej tik dziļi tajā tēmā, ka, nu, es saprotu, kā aboletiķis, kā var būt, ka es līdz šim esmu dzīvojis bez dabiskā aboletiķa, un dabiski, ka es sāku meklēt, kur un kas un kā, jo nebija tiešām saskārusies. Vienīgais, man liekas, ka bija vidusskolā, man viena draudzene ņēma līdzi mazo kaut kādu pudelīti ar ābolu etiķi. Viņa teica, ka vajag tā notievēt. Tas bija vienīgais, ko es zināju par ābolu etiķi. Un tad jau bija tāds laiks, kad man arī viena draudzene bija sākusi arī kā mairažotājs taisīt ābolu etiķi, bet viņa kaut kādu neilgu laiku taisīja, tad viņa pārtrauca. Tad šī paša Pola Brega etiķis jau bija Rīgā eko veikalos nopērkams. Un es viņu lietoju, un tiešām bija tā, ka es sapratu, ka tas ir ikdienas tāds, nu, ne tikai garšai, bet tik tiešām, nu, tā sāk dienu, tās 2 ēdam karotes vai rītā vakarā, nu, viņš tiešām uzlabo gremošanu un visādus procesus. Bet tad notikās tā, ka tas pola brigetiķis sāka diezgan mainīties un parādījās arī publiskajā telpā informācija, kur liela, teiksim, lielveikala arī ķēžu, teiksim, vadītāji YouTube stāstīja, ka viņi, nu, saņem daudz sūdzības no klientiem, ka viņš vairs nav tāds, ka vairs nav tā efekta, ka viņi atsakās no šī produkta, jo tur bija tā, ka Pols Breks viņš jau diezgan jau sen vairs nebija šeit saulē, viņš gan aizgāja bojā diezgan interesanti. Viņam bija pāri, man liekas, ka nemaldos 90 gadiem, viņš sērfojot no dēļa, nokrita salauz kaut ko. Nu, tur, nu tā, teiksim, ja. Cilvēks tiešām bija tāds iemiesojums, tas, ko viņš stāsta, kā viņš dzīvoja. Bet šo biznesu vadīja viņa meita, bet viņa arī bija jau stipri vecos gados, un viņa pārdeva šo korporācijai. Nu, tas ir tas stāsts par labām lietām, ka mēs tos ģimenes biznesus nododam nu, tādās bezpersoniskākās rokās, tad kaut kas tiek šķaidīts, kaut kas tiek darīts citādi. Un tad kaut kā sanāca, ka vīrs ierosināja, nu, pamēģinām paši tad uztaisīt to etiķi. Un, nu, mēs tā kaut kādas atradām, kaut kādas receptes, kaut ko sākām taisīt. Un mums sanāca viņš tik ārkārtīgi labs.
Bet mēs uztaisījām, nu, salīdzinoši nedaudz. Domājam, nu, cik tad, bet mums jau viņš ļoti ātri izlietojās un viss skaidrs, viss taisīsim atkal. Un tā kā man vīram vispār ir tāds uzņēmēja gēns un nemieris dīde, tad viņš saka, nu, pamēģinām uztaisīt, nu, tā kā ražot, tā kā arī pārdošanai. No sākuma man likās, nu, kā tas būs, jo es atkal, nu, tāds ar biznesu esmu mazāk, nu, dzīvē bijis saistīts vairāk, kaut kādā vairāk ar tādām intelektuālām lietām nodarbojusies. Līdz ar to es biju mazliet skeptiska no sākuma, bet tad, kad tas viss sākās, tad es teiktu, jā, tad tas kosmos man ierauj tajā virpulī. Bet tas arī sakrita mazliet ar to laiku, kad es studiju ietvaros. Man nu, tā kā bija jāmācās, kā saka, jāpraktizējas uz draugiem ģimeni, uztur konsultācijās un praktiski gan tajās, gan arī vispār pati Londonā praksē, kā uztur terapeits, vērojot konsultācijas, es redzēju, cik bieži praktiķi iesaka cilvēkiem lietot ābolu etiķi, tāpēc, ka tas tiešām ir viens no lētākiem, vieglākiem veidiem, kā uzlabot gramošanas sistēmu, atjaunot kuģa skābumu līmeni, nu, dažādi šos te risināt. Ja žults nav pietiekama vai tur gramošanas sulas neizdalās, jā, un tad kaut kā tas viss tā salikās, kad es jau zinu par šo te, un es viņu lietoju, un tas arī bieži vien ir, kāpēc, piemēram, cilvēki, kas praktizē kaut kādā veselības jomā, viņi paši sāk radīt savus produktus, tāpēc, ka viņi saprot, ka, nu, tas ir tāds rīks, ar ko viņi arī var strādāt, ja. Es zinu, ka Latvijā dažkārt mēdz būt tāds, jā, nu, tur jau viņš tikai grib uzvārīties vai kaut ko, un it kā, ka biznesa būtu kaut kas slikts, jā, bet, nu, man liekas, ka ir jātiek tam pāri, un, manuprāt, tas ir forši, ka mēs vietējie cilvēki ņemam un darām, jo mums veikali ir pilni ar spāņu un vācu produktiem, bet, manuprāt, mums Latvijas daba un ābols tas ir tik ļoti Latvijas produkts, ka mums viņš ir jāizmanto un kāpēc gan negūt veselību tiešām no vietēji audzētiem ekoloģiskiem ābolīšiem. Nu, lūk, un tad no sākuma bija šis ābolētiķis. Un tad arī vīrs saka, nu, padomājam, varbūt mēs varam kaut kā vēl dažādot to sortimentu. Un man tieši atkal tas sakrita tā, ka es biju paņēmusi akadēmisku atvaļinājumu, ja man nu, puisītis piedzima, un es vēl negribēju doties uz Londonu un atstāt viņu vēl mazu vienu šeit. Un man visu laiku urdīja, tas man ir kaut kas jādara. Un tad man arī sanāca, ka es papildus, protams, tikmēr vēl pabeidzu teorētisko daļu, nokārtoju ar skolu un sāku fitoterapiju arī paralēli studēt pie vienas amerikāņu ļoti populārs, ļoti interesants herboloģis, kā fitoterapeits, tā viņi būtu latviski. Un tur tieši bija par šo te kā uzlējumu gatavošanu tieši uz aboletiķa bāzes. Un tas man pavēra, man tas salika viss kopā tik interesanti, jo man vispār augu pasauli vienkārši vienmēr ir fascinējis viss šīs te augu dziedniecība tajā, cik daudz mums apkārt ir viss, kas mums ir vajadzīgs labai veselībai, ka es sāku ritīgi urpties tajās visās teorijās un likt kopā visas šīs te kombinācijas, ko, kāpēc, un viss šis te uzturu terapeits ar šo te fitoterapiju, viņš tā salikās kopā. Un sevišķi arī domājot, piemēram, dažādas formulas, nu, teiksim, tas, ko es esmu mācīta arī vienmēr izvērtēt, kur ir kaut kāda riska, ja, jo, teiksim, mēs it kā visu varam lietot, bet vienmēr jāņem vērā, teiksim, ka cilvēkiem ļoti bieži ir tādas un tādas slimības. Viņi bieži lieto kaut kādus medikamentus, un līdz ar to, lai arī cik tas augs viens būtu ļoti labs, bet viņš, teiksim, nederēs 40% man pircēju. Līdz ar to es nekad viņu nelikšu, un es meklēšu drošāku alternatīvu. Arī par to, kādā laikā šos augus vākt vai ko izvēlēties. Nu, tas viss, var sakot, ir tāds mans ļoti, ļoti tuvs sirdī lauciņš. Un, nu, nevēl tas Man saka, ka šķiet, ka tu esi arī nodarboties. pietuvojusies tai robežai, kad tava garšvielu lādīte ir arī aptieciņa, vai ne? Jā, diezgan precīzi. Es varu parādīt, kāds man ir tāds universālais. Ai, man tas, laikam, Tev tas tas, blūriņš kas, ir jā, pišķiņš. blūriņš ir, bet nu neko darīt. Man ir vienkārši spreja pudelīte, kurā ir ūdens atšķaidīts ar oregāno, jeb raudenes uzlējumu ābolu etiķī. Un tas ir mans tāds absolūti universālais, ko es, piemēram, ņemu līdzi, ja es kaut kur dodos. Piemēram, arī bijām brīvdienās ar ģimeni Ventspilī. Kā saka, mazajā izbraukumā, un arī meita sāk sūdzēties, ka viņai vēders sāpē, ko. Un tas man ir visam. Es viņam gadu matos varu iepūst, jo aboletiķis matiem ir ļoti labs. Es viņu varu uz sejas ādas, teiksim, pēc, nu, sejas attīrīšanas. Viņu var, ja tev kakls sāk sāpēt, tad tev ir iesnas, vēders sāp, tad viņš ir tik universāls, ka tu vari praktiski visur. Jo aboletiķim piemīt šīs te trīs foršās īpašības, ka viņš ir antibakteriāls pret vīrusiem, pret sēnītēm. Tāds, jo pats tā pēc definīcijas.
Un tad, ja viņi vēl apvieno ar kādu ļoti spēcīgu garšaugu, kāds, piemēram, ir raudana, viens no maniem iecienītākiem augiem, bet vēl ļoti maz saprast tomēr pircēju vidū, tāpēc, ka, kā mans vīrs saka, raudana, nu, tas skan tā ļoti, nu, žēlīgi, ja, ka vajagot likt labāk oregāno, ka tas reiz tā sapratīšot labāk, ja. Viņš ir gan garšīgs, bet arī oregāno, ja tā raudana, viņš ir viens no spēcīgākajiem vispār arī pretvīrusu, antibakteriāliem līdzekļiem un pret sēnīšu. Un tāpēc, liekot augus kopā ar ābolu etiķi, tas jau ir dubults un trīskāršs efekts. Līdz ar to, nu, man arī cilvēki bieži vien nāk un saka, vajadzētu kaut ko holesterīnam, vajadzētu kaut ko, viņi jau, nu, tā kā nāk jau stāst, un tad es arī varu izstāstīt, teiksim, kāpēc viņiem ņemt vai labāk šādu vai citu uzlējumu. Bet arī vienmēr uzsverot, ka nu, tas nav brīnuma līdzeklis. Jā. Vēl ir papildus jādara kaut kādas lietas, un dzīvesveida izmaiņas vienmēr būs roku rokā ar kaut ko, un tas nozīmē, ka būs labāka rezultāti. Jo, ja tu vēlēsies, kā saka, nu, salabot glukozes līmeni asinīs, nu, to nevar darīt ēdot kūkas un tad dzerot ābolu etiķi. Tas tā īsti nestrādā. Kaut kur ķīmiski, protams, tas palīdz ābolu etiķis arī mazināt šo to apēsto cukuru, nu, tā kā glukozes līmeņa Līdzsvaro, ziņā. jā, Bet, cukura. jā, bet, nu, kā saka, ir jāizvirza pašam priekš sevis šīs te kaut kādas prioritātes, ko tad es vēlos sasniegt, ko es gribu darīt, un āboletiķi šādā ziņā, un visi šie te uzlēmumi, ko arī mēs taisam, viņi visi var būt kā daļa no tiešām ļoti foršas Mhm. organismu atbalstošas sistēmas. Um, jā, mēs jau mazliet pieskārāmies pašā sākumā. Protams, ka mēs turpināsim ar receptēm, kurām tu apsolīji padalīties. Tad gribētu zināt, ar ko atšķirās nu, tavs etiķis gatavotais no citiem. Jo es pat arī, protams, izvēlos, nu, vismaz šeit vietējā, ja, jo tā tomēr ir stikla tara un lielus tilpums arī ir diezgan dārgi transportēt vai ar pastu vai kurjeru, un plus vēl arī Latvijā ir tāda specifika, ka nu, viņi pastā arī neņem nemaz šķidrumus, pat ja tā ir maziņa pudelīte. Līdz ar to iespējams uz Baltijas valstīm tas ir vai arī tuvāk tikai ar kurjeru pastiem. Nu, tātad Mhm. droši iepakots. Bet pieļauju, ka tavi klienti ir vairāk latvieši, tātad tie, kuri arī var tevi sasniegt tirdziņos vai arī pazīst tevi caur draugu draugiem un uzticās tev, bet pastāsti pirms tātad dalīties ar receptēm, ar ko tad ir īpaši vai atšķirīgāks tieši jūsu mairažotais āboletiķis ar veikalos nopērkamiem. Par to, ka tavs tātad inspiration, ja, vai iedvesmas avots aizgāja, kā lai saka, uz jau tādu korporatīvo ražošanu un pazaudēja savu kvalitāti, tas mums skaidrs. Tātad šo marku mēs nepērkam vairs veikalos, bet kāpēc izvēlēties tevi, jo arī es sūtu pie tevis savus cilvēkus, kuri uzsāk tātad aknu detoksu, tad viņi arī jau ir iepazinuši tavu ābolu etiķi, un droši vien, ka drīzumā atkal nāks vesela porcija, jo gatavojās vēl 2 aknu detoksu kursi, un droši vien, ka tagad vajadzētu pateikt, kāpēc tieši es Mhm. iesaku tavu ābolu etiķi. Viens no tiem ir droši vien subjektīvais garša. Jo, teiksim, pagaršojot veikalā un mūsejā, mums ir nu, diezgan atšķirīga garša, jo mēs audzēšanā neizmantojam cukuru, bet gan medu. Medu Latvijā vāktu arī neapstrādātu visu ekoloģisku. Un tas, pirmkārt, jā, tas piešķir pilnīgi citu jau garšas profilu un arī, protams, uztur vērtību, tāpēc, ka medus ir kā tāds multivitamīns, tur ir aminoskābes, tur ir foršie raugi, tur ir tik daudz visādi vitamīnu un minerālu vielu, ka tur varētu gara sarakstu par to. Tas ir viens. Otrs, ar ko mēs atšķiramies, ka mēs raudzējam tikai stikla traukos. Respektīvi, mēs tiešām visu raudzējam atsevišķi pa stikla burkām, kas ir diezgan liela ņemšanās mums, bet tas bija tāds arī sākumā, kad mēs runājam. Nu, es te daudzās lietās esmu kategoriska. Man vīrs skatās vairāk tā kā praktiskajā virzienā, bet tad, kad es viņam izstāstu, kāpēc ne, mums nebūs lielie plasmasas kubi, nu, es arī tiešām to argumentēju. Viņš arī teica, saka, jā, protams, ka mums nebūs lielie plasmasas kubi. Un tas stikls, jā, lai mums nebūtu mikroplasmas organismā, tāpēc, ka tā izraisa ļoti, ļoti daudz problēmu, sākot no onkoloģiskām līdz hormonu dažādām disregulācijām.
Jā, var sakot, plasmasa tas nav labi, un līdz ar to, jā, mēs tiešām, mēs arī turpmāk, protams, mēs palielinām savu ražošanu, bet mēs joprojām esam apņēmušies tikai nodrošināt stikla tarā, kamēr tas ir iespējams. Tad, kad mēs aiziesim iespējams vēl lielākos apjomos, mēs noteikti izvēlēsimies tikai nerūsēšā tērauda, kas ir atbilstoši pieejams tieši pārtikas apritē. Otrs, kas ir, mēs taisam no sulas. Nevis tur kaut kādi atgriezumi un pārstrādāti, izžmiegti kaut kas, bet tiešām no dzīves spiestas sulas, kas arī uzreiz ir pilnīgi cita tā uzturvērtība, viss šī te garša un vairāk, teiksim, šķiedrvielu tur palicis. Un tas, kas vēl mūs atšķir, ka mūsu tas gatavošanas laiks, mēs pirmkārt neizmantojam sintētiskos vīnraugus, jo viņi tur ir tādi, tie modernē šobrīd ir tādi, ka viņi nogalina dabiskos raugus, tāpēc, lai nebūtu kaut kādu tur ČP procesā, jā, lai viss būtu pilnīgi droši, bet mēs paļaujamies uz to, kas ir uz dabiskās ābola miziņas virsū, un tad tas, protams, paņem ilgāku laiku. Jā, mums ir bijis dažkārt, ka kaut kas nesnāk, mums tiešām ir ārkārtīgi liels daudzums jāizlai ārā, tāpēc, ka nav sanācis, jo nav sanācis. Bet tas ir risks, ko mēs gribam uzņemties, tādēļ, ka mēs ticam, ka dabiskais ir vislabākais. Un arī mēs noturam viņu šos 3-4 mēnešus, kas ļauj garšai attīstīties. Jo, protams, ka tādā industriālā vidē tas notiek citādāk. Ja, teiksim, tur ar Nu, mehānismiem, pātrina. Man liekas, ka tur ir jā, stipri pātrināti šie ir procesi, kuri to var nenotiek 2 dienu laikā dabiski. uztaisīt, principā, tā ļoti, ļoti ātros procesos, ar regulēt, kontrolējot temperatūru un gaisa padevi. Teiksim, tie, kas vēl grib to rūkšanas periodu, tur tās 10 dienas dabiskā veidā, viņi to var darīt. To arī YouTube var apstīties, kā viņi rāda, kā viņi tiešām no aboliem spiež. Ir arī tās kompānijas atšķirās, ja, kad ir kas uztaisīts mazliet ilgāk, bet tāpat tas būs 2 nedēļu laikā, un tur tiks viss izsmiegts tā, un pēc tam viņi uztais analīzes, lai viss būtu perfekti tā kā, viena pēc otras partijas. Mēs savukārt taisam no ļoti dažādiem aboliem. Jā, mums var viena pudele mazliet atšķirties garšas ziņā no citas, jo tur ir bijusi tāda šķirne, pēc tam ir cita, bet mēs atkal to redzam kā tādu pievienoto vērtību, kā, Es tirgo, uzreiz ka tu uzdošu paņem. jautājumu, kur jūs ņemat ābolus, veikalā vai no Nē, zemnieka? veikalā nē. Mēs pirmo šo te gadu mēs tikai no Dolas salas, tā kā ņēmām uz kaimiņiem, tiešām tur bija lieli abeļdārzi. Otrajā gadā mēs, protams, iesim plašāk Latvijā. Es ļoti ceru, ka šogad ar ražu viss būs kārtībā. Jo šogad tiešām tas visi tie lietu un sausumi ir kaut ko pamainījuši, bet, Latvija ir liela, bet tas, ko mēs arī obligāti pārbaudīsim, ir šī te, vai nav kaut kādu, teiksim, respektīvi no tiem dārziem, kur nekur nekāda pesticīda, nekādas smidzināšanas nav izmantotas, tikai teiksim, ekoloģiski, vai viņš var būt certificēts, nesertificēts, bet, cilvēki audzē šos abolīšus tikai dabiskā veidā. Tā Mhm. kā, bet šobrīd tiešām mēs ļoti ceram, ka mēs dabūsim pilnīgi visu Latvijā. Jā, un šādā veidā mēs abolus. Izklausās garšīgi, Jā. veselīgi un ekoloģiski arī mūsu pašu veselībai iekšķīgi Mhm. lietojot. Saki, lūdzu, kam būtu vērts ieklausīties ar kādām veselības jautājumiem, negribu teikt vārdu Mhm. problēmu, ja, bet, Jā. piemēram, kuri vēlās kādus jautājumus savā veselībā uzlabot, aspektus, vērsties tieši šajā virzienā, kā lietot ābolu etiķi ikdienā. Un varbūt Mhm. uzreiz turpina kaut kādām receptēm, ko tu ieteiktu tieši kā viņus uzņemt. Mhm. Mhm. Um, Principā ir tā, ka biežākais, kas interesējās par šo te ābolu etiķi, kā viņu lietot un kā tas varētu palīdzēt, ir cilvēki, kas vēlas šo te glukozes līmeni stabilizēt asinīs. Tie var būt arī cilvēki, kuriem ir jau liekais svars, vai kas grib atbrīvoties no liekā svara, jo tas lielākoties iet roku Laikam es rokā. izmantot Jā. vārdu regulēt svaru. Jā. Nē, jā, tieši tā regulēt svaru, tāpēc, ka Jo glukozes līmenis, viņš nebūs var tā, būt ka, arī. jā, jo man liekas, tā tikai tāpēc, ka ir dzers ābolu letiķu un neko citu nedarīs, pēkšņi svars arī Nē, nemainīs. nē. Kā Jā. jau es arī minēju, tas ir tikai daļa no, Mhm. bet, teiksim, tas, kas ir parasti, es atcaucos uz to, kas ir pētīts, ja, jo, teiksim, institūti dažādi, kas saistīti ar uzturu kaut kādām modalitātēm, viņi pēta arī, kā, teiksim, ietekmē dažādus šos te parametrus, taisa kliniskos pētījumus, lielākus vai mazākus. Protams, viņi nav tik labi finansēti kaut kādi milzīgie pētījumi, bet
dati ir pietiekami tādi pārliecinoši, lai varētu teikt, ka tiešām nu, tas strādā. Tad viens ir jā, šo te glukozes līmeņu to izlīdzināšanu lielākoties pēta tieši ar diabēta, teiksim, slimniekiem, un tur arī dažādos veidos citi lieto no rīta, citi vakarā, citi pēcēšanas, citi pirmsēšanas. Tur tie veidi arī ir dažādi, viņi pārbauda, kur ir labāk, bet principā tur tas tāds kopsavilkums ir svarīgi ir lietot. Tas ir viens. Otrs ir pārbaudīts tieši ar holesterīna un triglicerīdu līmeņam, tā kā arī izlīdzināšana asinīs, tā kā var pazemināt holesterīna līmeni. Bet tas arī par šīm te runa par tām divām ēdamkarotēm dienā. Tad vēl ir pētīts uz neirodeģeneratīvām slimībām. Teiksim, ka viņš mazina risku, jo vismaz naturpātiskajā pasaulē, teiksim, Alzheimera slimību vai tādas viņas dēvē jau pat trešā tipa cukura diabētu, jo tas viss ir saistīts arī ar pārmērīgu cukura vai balto ogļu hidrātu patēriņu, kas jau taisa šos te kaut kādus sastrēgumus smadzenēs. Un tāpēc tur veidojas dažādi šie proteīnu nosēdumi, kas traucē kognitīvās spējas. Līdz ar to aboletiķis arī tāda diezgan daudzsološa pieeja, kā pasargāt. Ja tad, kad jau šīs te problēmas sākās, tur jau vairs tādu atgriezenisku procesu ļoti vairs nedabūt, tāpēc ļoti svarīgi ir vispār šī te, nu, tāda profilakse. Un tad vēl ļoti svarīgs tas, ko es redzu ļoti daudz arī šajā te klīnikā, ir tieši uz kuģa skābuma regulēšanu. Jo, teiksim, tur ir tāds mazais tāda nesaprašanās starp klasisko medicīnu un netradicionālo, jo mēs uzturterapeiti parasti sakam, ka kuģa skābums ir par zemu. Tad, kad cilvēkam ir šīs grēmas un dedzina kuģi, un tipiskāk tas parasti ir jau cilvēkiem pēc 40 gadu sliekšņa, kad vispār mums jau kļūst organisms un vielmaiņa tādi lēnāki, slinkāki. Tas arī papildina, teiksim, cilvēkiem, kuriem ir stress, jo viņi notērē ļoti daudz uzturvielas, kas vajadzīgs, lai šo te kuņģa skābi regulētu un veidotu. Un tad ar kuņģa šo te nepietiekamo skābumu mēs arī varam tā kā kompensēt, sākot āboletiķu lietot, un tad līdz ar to. Kāpēc tas ir svarīgi? Jo, ja ir nepietiekams kuģa skābuma līmenis, tad nepietiekami izdalās šī sālskābe, tad mums pirmkārt tiek daudz visādi patogēni caur, teiksim, mikrobi, mēs apēdam, ieelpojam visu ko, un tad caur kuģi mums iziet, ja tur nav pietiekams skābums, tad mums vairāk visādi vīrusi var tikt vēderā un taisīt problēmas, teiksim. Baktērijas, parazīti, Jā, vispārējo. arī, jā, protams. Otrs, kas ir, ja nav pietiekams kuģa skābuma līmenis, tad nevar uzsūkties adekvāti, piemēram, kalcijs, magnīs, dzels, ja, tad tur var būt anēmijas, tur var būt vēlāk osteoporozes un dažādas, teiksim, osteopēnijas un kaulu problēmas. Tāpat arī, teiksim, tad, kad ir pietiekams kuģa skābums, viņš ir kā tāds triggerīts, kā signāls, lai, teiksim, pēc tam žultspūslis un aizkuņa dziedzers izdalītu atkal savus sulas un tā gramošana noritētu labi. Tas nodrošinās, ka var uzsūkties labi A, E un D vitamīni, kas ir tauko šķīstoši. Un, nu, tur ir vesela virkne lietu, ko it kā tāda nevainīgā karotīte ar āboletiķu, ko viņi patiesībā var izdarīt. Un tad cilvēks ar laiku arī mums ļoti daudz visādas atsauksmes tirdziņā arī, man cietāki nagi palikuši stingrāki, man tur tas, man tur vēders beidzas pūsties. Ja, jo tiem, kuriem ir problēmas ar šo te skābes līmeni, viņiem ļoti bieži ir vēdera pūšanās, vēdera sāpes, tur gāzēšanās, Nu, nevar gulēt. patogēnā mikroflora vienkārši Jā, labi jā, dzīvo un nu attiecīgi jā, veido šo jā, vidi. Man gan tā ir. jautājums, vai cilvēkam pietiek ar vienu pudelīti izlietot, jo viņš atnāca pēc tās kapsuliņas, tabletītes. Viņš... Nu, Tāds parasti tas ir provokatīvs ilgāks jautājums, process. kā parasti mums Jā, veselības jā, speciālistiem. Nu, jā. cik man jāizdzer ir? Jā, nu, kamēr, nu, to jau pēc simptomiem redzot, tāpēc, ka, nu, kā tā patoloģija noteikti tā, teiksim, tad, kad pasliktinās šī te kuņģa skābes veidošanās, līdz ar to nenotiek gremošanas sulu tālāk virzība, tātad tur netiek regulēts tālāk jau mikrobioms tievajā zernā, un tur sāk savairoties, jo viņai nav jābūt. Tur, principā, jābūt visam resņā zernā, bet ja tur nav šis skābums, viņas tās kāpj uz augšu, un tad viņas tur arī ēd un dzīro, viņas taisa savas gāzes, un tas viss tā gāzes spiež uz augšu, un tas kuņģis tiek spiest uz augšu, un tāpēc šis te vārstulis augšējais atverās un nāk šī, nu, tā skāba atrauga, un to klasiskajā medicīnā interpretē, ka ir pa daudz skābes.
Bet to var arī diezgan vienkāršā testā uztaisīt. To sauc par sodas testu, ka no rīta arī uz glāzi izdzer nu, tādu nelielu glāzi, vienu sodas Tukšā, karotu un tukšā tukšā dušā. dušā. Jā, viņi iedzer un tad gaida, principā, 2, maksimums 3 minūšu laikā ir jābūt tādai kārtīgai atraugai, jo sārms ar skābi viņš reaģē. Teiksim, ja mēs salietu izlietnē tīrot, ja tur etiķi ar Jā, sodu kopā, tur būtu jā, jā. tieši tā burbulis. Un tam jānāk. Ja tiešām jums būtu pārmērīga tas skābes līmenis, tad jūs uzreiz momentāli dabūtu milzīgu atraugu. Bet cik es esmu prasījis cilvēkiem, kuri tā kā šaubās, vai viņam tiešām ir, parasti, oh, jā, atraudziņa neatnāca vai kaut kas šausmīgi vārgs, nu, tad tas arī, kā saka, ķīmija jau nemelo, jā, tas parāda, jo ārsti jau parasti viņi jau netaisa nekādus testus, viņi vienkārši pēc šī te, kad tev dedzina, ja tev kuņģa, to barības vadu, pēc tā arī izdara šos secinājumus. Protams, es nesaku, ka nav gadījumu, kad teiksim, ir šī te kuņģa skābums, bet tas ir ļoti reti, kad, nu, praksē arī pierādās, ka tā ir. Un, nu jā, tad lietojot šo te, nu, parasti jau tas ir ilgāk, un tad, kad jūt, ka tas vēdera pūšanās vairs nav tik ļoti liela, un kad šīs te grēmas vairs nenāk, nu, tad jau, protams, paliek labāk. Bet tur vienlaikus ir, protams, ir jāparūpējas, lai būtu šīs te, lai būtu magnīzes, lai B vitamīni, lai cinks būtu uzturējoties tie, kas arī piedalās šī te kuņģa sulas ražošanā. Ja mēs dzīvojam slēgt stresā, piemēram, kas ļoti daudz cilvēku dzīvo hroniskajā stresā, tad viņiem šīs te gremošanas problēmas jau ir tā kā, nu, līdzi dotas un nu, tā kā jāskārto tas dzīvesveids ir. Tas ir likumsakarīga jau sekas. Mm, Mm. Saki, lūdzu, jā, es pati, protams, iepazinos vēl pirms šī te webināra mūsu sarunas ar to, ko piedāvā, nu, tīri klasiski internets par āboletiķi. Protams, tas jau tavs minētais svara regulēšana, jā, tad otrā tipa tieši diabēta. Ne pirmā, bet tieši otrā tipa diabētam cukura līmeņa regulēšana. Tad stāsta par skaistiem matiem, ko tu arī pieminēji, ka tu mēdz šo te maisījumu sev izsmidzināt matos un attiecīgi uzlabojās matu struktūra. Un tad bija interesanti, kad stāstīja arī par ādu, par tonikiem, par to, ka, ja kādam ir problēmas ar taukaino ādu vai taukainiem matiem, tad āboletiķis ir tas, ko nu, vajadzētu lietot ikdienā kā matu skalošanai vai galvas ādas atvesaļošanai, ka tas ir gan pret blauznām, gan pret, nu, kā lai saka, tādiem psoriāzes līdzīgiem sausiem pleķiem, iekaisumiem, un attiecīgi arī tos var mazināt. Plus vēl attiecīgi bija ļoti vienā tieši arī latviešu, starp citu, saitē, kurš arī atsaucās uz šo te autora grāmatu par āboletiķi. Stāstīts, ka pilnīgi dabīgi var samazināt tātad šo te skābuma līmeni, tātad pH līmeni izlīdzvarot, kas dod vispārēju, nu, tātad veselības uzlabojumu un daudz harmoniskāk tātad norit visi šie te organiskie procesi mūsu ķermenī. Kādi vēl tev ir šie te rekomendācijas, kādā virzienā šis āboletiķis vēl var palīdzēt? Jo tev ir ar ingveru, tev ir ar pipariem, tev ir ar tev bija ar alus, ja pareizi es jā, skatījos, ja? tumšāla fetiķis Tev arī, bija jā. tik daudz, un jūsu sortimentā pat nav tikai āboletiķa dažādām garšām, kā pat ķiploku un tā tālāk, bet jums ir pat toniki veselības uzlabošanai, tad dažādi, jūs jau tas sortiments negrozās tikai ap āboletiķi, tātad varbūt pastāsti par savu sortimentu un ko cilvēkiem, nu tātad iespējams veidojot šo te pasūtījumu, nu, tad nopērkot toniku, ko viņš iegūs, lietojot šādu āboletiķu, piemēram, ar ķiplokiem, vai tas arī palīdzēs pret parazītiem, nu, kas un sēnītēm, jā, attiecīgi. Un mēs arī šajā video tad aprakstā, un ja tas būs YouTube, tad arī zem video būs saites uz tavu veikalu, tad uz mājaslapu, uz Instagram tavu kontu, Sijā Dolis, jā, tad šajā mājas zīmolam, un attiecīgi tur varēs veikt šos te pasūtījumus. Jā, mums arī maza piebildīt. Mums šobrīd, pateicoties LIA atbalstam, mums topa mājaslapa. Tas foršs veikt, mēs ar Facebook, un nu, tas ir gan mazliet apgrūtinoši gan pircējiem, gan mums, jo tas viss ir tā manuāli jādara. Bet es pieļauju, ka tiešām pēc 2 nedēļu laikā mums beidzot būs www.dolas.lv foršs internetu veikals, un arī būs blogs, un
un arī par visām šīm te veselības lietām mēs rakstīsim, tā kā tas būs tāds solītis Nu, visiem es mums ērtākai noteikti, kad lietošanai. tev būs gatavs, es atļaušos Jā, tev uzprasīties, lai tu papildini, lai mēs varētu arī jā, šo aprakstu mhm, jā. papildināt ar jau mājaslapu. Jā. Nu, tātad par šiem veidiem, jā, to, ko tu minēji arī par ādu, ja par ādas veselību. Kāpēc tas strādā? Jo aboletiķim ir skābens pH, kas ir ādai, ja? Jo tāpēc, ka, teiks, ka mēs mazgājam ar klasiskiem šampūniem, kas tur forši putu un smaržo, ja viņi jau ļoti bieži ir sārmaiņš, šis pH, viņš atšķirās. Jo mums jau liekas, ka mēs tā notīram ādu, un tad mēs esam tīri un balti, bet patiesībā mums gan iekšā ir mikrobioms, gan arī ārā, gan uz ādas. Mums vispār nav neviens milimetrs, kur mums kaut kas nedzīvot, ja tikai mēs ar aci to nesaskatām. Un ja mēs mazgājam ar kaut ko, kas nav dabiskam pH līdzīgs, tad pēc būtības mēs vienkārši tā kā sakām, visu mēs jūs te negribam redzēt. Ja? Jo arī vēl maz solīts atpakaļ, arī, teiksim, zarnu traktā. Mums ideālais ir tāds mazliet skābens pH, tāpēc, ka tur dzīvo šīs te pienskābās baktērijas, kurām patīk arī skābenais pH. Ja mums nav pareizais, tad tur savairojas arī tie nepareizie nedraugi. Un tā tad arī, teiksim, tā mēs taisam arī, nu, varam taisīt šos te tonikus ar jebkuru dolas etiķi. Mēs varam viņu atšķaidīt viens pret viens ar ūdeni un tieši tik vienkārši ņemt un notīrīt tādu. Mums ir arī foršas atsauksmes. Mums, piemēram, ir raudenes uzlēmas ābola etiķi, kas tev arī tur aiz muguras bildē ir, kas vispār ir pētīts arī raudene kā pret akni, pret dažādām ādas problēmām. Mums tiešām reāli cilvēki nākuši stāstījuši, kad visi viņiem tur vienai sievietei mazdēls ir, nu, kā saka, tur pie dermatologa ilgi staigās ar akni cīnījies, un tagad, pateicoties raudenes etiķim, iekšķīgi ārīgi, nu, ir atbrīvojies no problēmas, jā, un tā kā arī uz savu pusaudzītu mājās, kuram tur pumpas metās, tur vairāk vai lielāka, kā saka, pretestība veselīgai ēšanai, līdz ar to es nevaru līdz galam palīdzēt, bet tik nu ārīgi ir iespējams. Tad var dažādas tiešām neforšas sādas problēmas teiksim, raudenes, tāpat tās arī rozmarīnas matu skalošanai. Rozmarīns ir fantastisks arī uzlēms, un šo te visu varam kā saka, precīzāk piemeklēt, jā, par to ķiploku un parazītiem. Ķiploks ar mārutku kopā ir ļoti, ļoti labs priekš parazītiem. Ķiploks atkal savukārt pats par sevi ir ļoti labs holesterīna pazeminātājs, un ja viņu vēl apvieno ar āboletiķi, kas arī, tad šis ir tāds dubultais. Un tad mums vēl ir šita sēņu, kas ir medicīniskā sēnes uzlēms. Tas vispār ir tāds superprodukts, jo tur ir tik daudz visu kaut kā. Tur ir gan pret holesterīnu, gan vispār enerģijas uzlabošanai, asins rites uzlabošanai. Arī pašā šajā medicīniskajā sēnē šī takai tur ir viena viela, kas oficiāli Japānā tiek izmantota vēža ārstēšanai. Ja? Līdz ar to viņam arī tāds onkoprotektīvs tā ietekme tāda, kas arī īstenībā ir garšaugiem, gan rozmarīnam, gan bazilikam, gan raudanai. Viņiem visiem arī ir kaut kāda, teiksim, pētījuma uz šiem te vielām, ka tieši pasargā arī no dažādām onkoloģiskajām, bet atkal, tas nav brīnumlīdzeklis. Jā, šos es gribu piebilst, nav tā, ka mēs izdarsim pudelīti un esam pasargāti, bet kā daļa no šī te veselās pieejas mēs varam tiešām ļoti piemeklēt praktiski katrai kaut kādai dzīves situācijai kaut ko. Un tad mums arī, protams, ir ļoti garšīgi etiķi, kas ir apelsīnu, ābolu etiķis. Un mēs taisam ar ābolu etiķi kopā ar dažādiem augļiem, lai pirmkārt mazliet dažādotu garšas, jo daļa mūsu klientu pilnīgi droši viņi saka, man tiešām interesē vienkārši garšīgas lietas. Viņiem tas veselības ir, nu, tā kā mazāk svarīgs. Tāpēc mums arī ir šie ļoti garšīgi etiķi, Es taču tas pieļauju, ka arī nenozīmē, ka bērniem varētu garšot šie te augļu etiķi, vai ne, kur ir jā, nu, jā, papildus jo garšas. ne tikai arī, teiksim, cilvēkiem, kuri vispār, teiksim, kuriem ir grūti ar ūdens dzeršanu, ja, kuriem negaršo, kuriem liekas, ka viņš ir tāds nekāds, ja, pieliekot, piemēram, to pašu ēdamu karoti glāzē ūdens, viņš uzreiz garšo tā forši, viņam tāds aromātiņš, viegls, viņš nav ne sintētisks, ja, jo ir cilvēki, kas pērk šos te aromatizētos ūdeņus ar kaut kādu krāsu un kaut kādu ķīmisku garšu, nu, priekš kam tu pieliec vienu ēdamu karotu un tev ir kaut kāds veselības ieguvums, ja. Protams, šeit uzreiz ir jāpiebilst, ka cilvēkiem, kuriem ir gastrīts akūts vai kuņģa vai 12 pirkstu zarnu čūli, jā, viņi nedrīkst lietot etiķi. Nevajadzētu viņiem lietot tam dēļ, ka, nu, ja tur ir kaut kāda brūce, protams, ka ētiķim ir zems pH, viņš var būt kodīgs un kodošs, Nu, bet, nu, var, protams, ka bet ir pirms tam jā, jāizdara dažas lietas, lai to ir, varētu lietot, piemēram, līnu ķīseli ikdienā palietot, lai tas mazinātu jā, jā. un neatteikties no arī Mm. veselīgā aboletiķa.
Protams, protams, jā, bet arī, piemēram, dažkārt ir tāds mazliet slidenā tēma cilvēki, kur lieto šos te protonu sūkņu inhibitorus, jeb tos, kas, ko izraksta ārsti šiem atvilnim, kā tad viņiem vai tad lietot vai nelietot. Jā, es saku, ka nu kopā noteikti nav jēgas, tāpēc, ka zāles, ko dara, viņas pārtrauc kuņģes kābas ražošanu, nu, tā kā, un ko tu tai iedzers to, un tad kuņģis viņš tomēr tā kā mazliet pielāgojas, ka tur ir tāda maigāka vide, jā, un tad viņam tas var būt bišķiņ pa tāds pa asu, jā, bet tāpat laikā nav tā, ka pilnīgi jāatsakās, jo nu nav jau tā, ka cilvēks vairs nelietos ne tur apelsīnus, ne citrons, jo viņiem jau arī tas pH ir zems, ja? Un tad var vienkārši maigākā versijā, lai kaut kādu labumu dabūtu, kaut kādas stundas pēc tās zāļu lietošanas vēlāk, teiksim, pie salātiem, mazāku daudzumu salātu mērcī tajā reļļu kopā labu. Nu, tā kā nav tā, ka viņi nevar lietot, bet vienkārši ir vienmēr ir arī tas individuālais komponents. Un man bieži cilvēki saka, un kā tam man viņu lietot, ja, un cik daudz. Un arī ļoti, ļoti tas ir vienmēr jāskatās. Es saku, jā, līdz 2 ēdamkarotēm dienā. Forši, ka tu ņem vienreiz vienu, otrreiz otru ēdamkarotu. Ir cilvēki, kuri knapi var to teikarot. Jā, ļoti, ļoti dažādi. Tas ir Es tas. uzreiz varbūt pajautāšu, mēs tieši runājam par teikarotēm un ēdam karotēm un to Mhm, pielāgošanu. Dotajā mirklī, nu es joprojām turpinu ar biorezonansēm darboties, un ir mhm, ļoti liela invāzija sēnīšu cilvēkos. Milzīga, jā. kas ir pilnīgi Mhm, tik grūti apkarojama un ļoti noturīga. Jo viņas bija pirms mums, ja, tad kā jā. civilizācijas, viņas būs noteikti pēc mums. Jā. Bet nu, tās slimības un tās veselības problēmas, kuras mums viņas sagādā, diemžēl nav tās patīkamākās. Un Mhm, viena no sliktākajām, kas ir cilvēkiem, ir nu, galvas rajonā. Tad ir limfātiskās nu, tad kanāli cieti, ir jā. ausīs ļoti daudz, ir degunā, Mhm, mutes dobumā, mhm. mandelēs. Vai, piemēram, ir iespējams arī ar šo te ābolu etiķu uztaisīt iespējams spēcīgāku, nu, varbūt tādu šķidrumu, ja tad, nu, negluži dzeršanai Mhm, mūs, bet, piemēram, skalot vai paturēt mutē un tad mhm. spļaut ārā. Vai ir arī tāda iespēja? Var skalot, piemēram, tad, kad kaut kāda saaugstēšanās kakla sāpes, arī pievienot, teiksim, kaut kādu bišķiņu stiprāku, bet, nu, arī es teiktu, tāpat ēdamkarotu uz krūzi, Mhm. ja. Es tad noteikti ņemtu kaut kādu uzreiz vai nu raudeni, vai rozmarīnu, vai ķiploku, kuram ir tāds, vai arī, teiksim, mārutku, var mierīgi skalot kaklus, pļaut ārā to visu. Vājāku atšķaidījumu es, piemēram, personīgi, ka man arī tieši tā nesen mēs runājam, bija tā lielais slimošanas vilnis, ja uznāca, es vienkārši atšķaidīju ar ūdeni, teiksim, vienu daļu arī to pašu raudenes etiķi, 3 daļas ūdeni, es pilināju degunā. Un tā tiešām ātrāk iesnas pāriet. Viņi var dažādi. Es, teiksim, man ļoti patīk šis pats izsmidzinātājs, tu vienkārši iepūt mutē un viņš paliek tā kā, nu, patīkamāk nekā šie te kaut kādi, nu, tie ar saldinātēm, vēl kaut ko, visi šie te medikamenti, kas aptiekā nopērkam, un šis tiešām ļoti labi iedarbojas. Nu, es pieļauju, Man ka tā meita. nemaz medikamenta nav mājās, tāpat kā man. Jā, diezgan. Jo man tiešām bija tā, ka arī meita noķēra kaut ko. Es zinu, ka viņa parasti diezgan ar to aiziet uz klepu. Un es viņai uzreiz sateicu, es saku, visu šito te pūt kaklā. Un viņa pēc 2 dienām viņa tā, jau, man pārgāja viss, nu tā kā viss, jā. Nu tas, un te mums vēl ir te tāds dolas eliksīrs. Atkal, protams, tikpat kā neko nevar redzēt. Ir, jā. Dolas eliksīrs, tas ir mūsu tāds ļoti īpašais. 15 garšaugu uzlējums ābolu etiķī, kas ir visi šie augi ir tādi vērsti uz imunitātes atbalstu. Un tas ir tas, ko mēs parasti, ja kaut kāds tur pirmā sajūta, ka tu slimumu vēl, tad līdz 9 teikarotēm dienā, ik pa stundu vai 2 stundām, nu tad tur sadalot, cik tas ir ilgs periods, šitādu te mēs vienkārši ar ūdeni vai tēju, viņš manā skatījumā viņš nav galīgi garšīgs, bet, nu, viņš nav domāts garšas dēļ. Bet nu jā, tas ir tas, kas arī mums ļoti labi atsauksmes par šo ir, ka cilvēki tur ir iztikuši bez antibiotikām, tur beidzot, un tas un vēl kaut kas, un tas tāds arī cilvēki, kas nopērk, pārbauda, un tad viņi arī nāk atkal un saka, šis ir baigi labais. Nu jā, mums arī tas ir tāds pirmais aptieciņas, viens ir šis te izsmidzināmais ar raudeni pārsvarā, kas man ir tāds vienmēr līdzi, un eliksīrs man arī vienmēr ir, kā saka, līdz kaut kur izbraucienos, ja nu gadījumā kaut kas. Tikpat labi arī uz pušumiem. Man vīram stāv darbā, viņš arī strādā ar dažādām iekārtām. Viņam laik pa laikam kaut ko viņš tur savainojās, tad viņam arī darbā ir ābola etiķa pudelīte, ko viņš uzreiz uz kaut kādiem pušumiem liek virsū un, nu, dezinficē brūci šādā veidā, neradot Mhm, rētaudus mhm. liekus.
Jā, nu interesanti. Varbūt kāds uzdos jautājumu, nu, labi, ābolu detiķis, varbūt, ka es varu apēst daudz ābolus, un man tas kompensēs. Nu, šie jautājumi vienmēr parādās. Ir, nē, nu, redz, tā etiķiskā viņa dara tur savus brīnums, un vispār arī, teiksim, kad pirmīt prasīja par šo te tumšo alus etiķi, jā, mums arī tāds ir, un pagaidām tikai tāds viens pētījums, es laiku jaucu vai Serbijā vai Bulgārijā, teiksim, analīzes taisīts arī tieši uz tumšā alus etiķi bija, ka cik viņam ļoti palielinās šī tie antioksidantu kapacitāte savākt brīvos radikāļus un novērst iekaisumu, ja, jo alum parasti piedēvē viņam ir B vitamīni, viņam tur viss kaut kas labs, ja, bet, nu, alu vienīgā problēma ir tā, ka tur ir alkohols. Ja? Etiķis atkal ir tas, kurā alkohols nav. Un etiķa procesā šajā te tā etiķa skābe un visas šīs te tur dažādas arī organiskās skābes, viņas uztais tur tādu sinerģiju un tādu kokteili, kas ļoti, ļoti pastiprina visu šo. Un abols jāēd un vajag ēst veselīgas tādas, ja, kas, kurā tur tie neregulārie smukie visādi kraupainumi un kā saka, kā stērpiņš novērtēs, kas nav apsmidzināti un apvaskoti. Tas viss ir vajadzīgs, bet ābola etiķis, nu, tu nevari dabūt no ābola to, ko var no ābola etiķa dabūt. Un tas galu galā ir diezgan vienkārši, jo ābola etiķam arī, nu, viņam nav termiņa, jā, viņam galvenais neturēt ir tiešos saules staros, lai korķītis ir ciet, vai nu, tur pie plīts blakus neturēt karstumā, viņš var vienkārši mazliet tā uzdzirkstīt, bet tas arī viss, nu, tā kā sašpuktelēties, kā es saku. Vai Bet, viņu nu, turēt labāk leduskapī, varbūt vēsumā? es saku, ka nē, tāpēc, ka viņam garša, viņam ir forša garša. Ja tu pieliec leduskapī kaut ko, tas uzreiz apslāpē to garšu, viņš padara tādu, nu, tas augstums, viņš tā kā, pieklusina garšu. Man liekas, ka nav vajadzīgs. Mm. Svarīgi vienkārši turēt ciet. Vienīgais, kas mums ir jāliek leduskapī, tā mēģināšu atkal te parādīt, mums ir šie te oksimeli. Jā. Tādi oksimēls, tas ir tāds interesants produkts, ko īstenībā mēs no sākuma nedomājam taisīt, bet mums nāca cilvēki pircēji, saka, jums oksimēls ir, un kad mums cilvēki 4, 5, 6 reizes jautā, tad mēs 7. reizē sakam, jā, mums ir. Jo oksimēls tas arī tāds interesants, tas tulkojumā no grieķu valodas nozīmē skābais medus. Nu, tā cik no vēstures liecībām zināms, ka Hipokrats ir taisījis tādus, visticamāk, gan ar vīna etiķi, apliejot arī ārstniecības augus, lai ārstētu elpceļu slimības un uz brūcēm, ārēji visādām ādas problēmām. Un tad es, protams, ar visām savām fitoterapijas šo te fokusu es taisu nevis tikai, lai ir garšīgi, bet lai būtu kaut kāda tā kombinācija tieši kaut kādām tādām funkcionālām. Mums šobrīd ir tāds viens mundrumam, kas ir tieši, kas veicina asinsrites smadzenēs, kas ir koncentrēšanās spēja, kas ir no rozmarīna un tad ingveriņš vispārējā asinsritē un citrons ar visu savu foršo miziņu. Nu, mēs tikai ekoloģiskos ņemam, līdz ar to mēs varam ar visām miziņām raudzēt, jo tur ir ļoti, ļoti daudz visakā vērtīga. Un otrs oksimāls, tas mums ir sieviešu veselībai, kā vairāk tādu uz menopauzes atbalstu, uz fitoestrogēniem, kas tā kā var līdzsvarot hormonu līmeni, atbalstīt arī kaulu veselību. Nu, tādi šie man, protams, pilna galva ir ar idejām vēl, bet es saprotu, ka mums tas temps ir jābūt reālam, jo, ja mēs vairāk produktus taisam, jo mums vienkārši ir tik daudz, tad tas darba lauks mēs paši netiekam līdz Tieši man saviem radās tempiem. jautājums, Zelma, par šo te jautājumu. Tagad mēs popularizēsim tavu Jā, lielisko jā, jā. abolētiķu, arī manas dāmas, kuras nāk uz attīrīšanos aknas detoksu. Bet jautājums par tavu kapacitāti. Jā, jā. Šobrīd, redzi, kā augošam uzņēmumam, ja mēs tikai decembrī uz pirmajā tirdziņā izgājām, mēs novembrī nodibinājām firmu. Protams, ka mēs mēģinām saprast, ko cilvēki grib, kas viņiem patīk. Mums jau šobrīd tā kā ir, nu, teiksim, tirdziņos ir saprotamāk, jo tur mums ir tā sava pastāvīgā klientu bāze un katru reizi arī kaut kādi jauni cilvēki. Ja? Bet, nu, nekad jau nevar zināt. Bet, nu, mums arī tiešām ir tāds gadījums, ka mums prasa, mums ir izpirks, un mēs sakam, nu, mums šobrīd ir procesā jau uzlēms. Nu, būs pēc 2 nedēļām. Vai jūs gribat, mēs atgādinām, pajautājam, vai, nu, vai jūs varat dabūt. Un cilvēki, jā, lūdzu, gaidīsim e-pastu. Ja? Jo, nu, tāpēc, ka tu nevari etiķi pātrināt. Ja? Nu, mēs tiešām ejam šo lēno dabisko fermentācijas procesu, un ja tam uzlējumam viņam tur jāsēž ir tās 6 līdz 8 nedēļas, nu, viņam tad tur ir jāsēž tajā burciņā, viņš ir katru dienu ir jāapmīļo, ar viņu ir jāparunājās, un līdz ar to mēs nevaram neko ātrāk. Un jā, mēs mēģinām, protams, visu laiku kāpināt šo te apjomu, bet mums uzlējumiem visiem ir arī termiņš, tāpēc mēs, protams, gribam arī pasargāt sevi, lai mēs nesataisam tik daudz, ka mums tā kā beidzās. Un, nu, šobrīd tas nekad tā vēl nav noticis, mēs nevienu pudeli nav kā saka, ārā izmesta. Bet ar to ir jārēķinās, protams, ka jo vairāk mēs reklamējamies, jo vairāk, teiksim, cilvēki mūs izvēlas.
izvēlās, tad var būt kaut kādā brīdī, kad mazliet jāuzgaida uz kaut kādu produktu, bet, nu, es domāju, ka tas nav nekas traks, tas nav ne gadu rindā gaidīšanas saraksts nekas, bet, nu, jā, tā tas vienkārši notiek. Otrs jautājums. Kur cilvēki var smelties idejas, kā viņu pielietot? Jo parasti ir tā, ka ir tie viena radošā cilvēku daļa, ja, Jā, kuri jā, paši vienmēr izdomās un jā, jā. pamēģinās un Mhm, uzdrīkstēsies, un otri ir tādi, kuri ies tikai tad, ja tam ir jau konkrēti mhm, priekšgājēji, tātad pārbaudīta recepte, jā, kādam tas ir nostrādājis vismaz vienam, ja, un viņam ir mhm. līdzīga situācija, viņš arī gribētu pamēģināt. Kur cilvēkiem var piesakot vai kur viņiem meklēt šīs te ābolu etiķa pielietošanas receptes? Jā, kaut ko var redzēt Sijā Doles lapā Facebookā, lai gan tur es vairāk eju uz tādu aprakstiem par vairāk tādu pa veselības tēmām rakstīt, bet tieši receptēm es esmu izveidojusi Sijā Doles arī starp Sijā un Doles apakšsvītra Instagram kontu, un tur ir dažādas video mazās receptes, kurās ir tiešām parādīts, cik ļoti dažādi var visu, ko uztaisīt. Bet arī, teiksim, ja cilvēks negrib neko sarežģītu, tas, ko es saku, parasti ir vienkārši pievienot tēkaroti divas tam, kas ir uz šķīves. Teiksim, ja tu pagatavo, nezinu, varbūt kaut kādu karbonādi vai kotleti, ja, vienkārši uzliet vienu tēkaroti tā uzlējuma foršā, vai tas būtu mārucis vai ķiploks vai bazilika uzlējums. Uzreiz viņš iedod tik fantastisku tādu smaržu, aromātu, izlīdzina to garšu, un viņš tiešām ir ēdams, un viņš nezaudē savu to uzturvērtību. Mēs neiesakām likt klāt kaut kādā vārīšanas un cepšanas procesā, nu tā kā, jo tad viņš, teiksim, zaudē šo te, nu, to vērtību, tāpēc, ka viņš ir, nu, nepasterizēts, jā, un svaigs. Bet, protams, marinēšanai, jā, tur arī sava doma. Marinēšanai, protams, ka tu liksi pirms gatavošanas, jo aboletiķis arī zināms, ka viņš nobeidz salmonellas un tam līdzīgas parazītus un baktērijas, kas ir varbūt uz gaļas vai zivs, tam dēļ vienmēr arī, vismaz mēs mājās noteikti mēs paturam ar kaut kādu uzlējumu, aplējumu mazliet tikai līdz 23 minūtēm ilgāk, un tas, ko mēs arī esam dabūjuši no tirdziņā apmeklētājiem atsauksmes, ka tik forši nu, iemarināta gaļa, kā tieši ar mūsu etiķi, ja, nu, ka tur viena tieši tā slavēja mūs, ka tikai pamanījuši etiķi, neko citu, un gaļa ir tik sulīga un tāda, nu, tas ir tas stāsts par šo te dabisko, viņam pilnīgi ir tā cita ķīmija kaut kāda nekā tas, kas ir, nu, tāds ļoti industriāls sataisīts. Un, jā, un mūsēs, un tad vēl par tām receptēm, jā, ļoti, teiksim, salātu mērcīties. Tas, ko mēs arī bieži vien sakam, cilvēki ir aizņemti, viņi skrienoši, paņemt, piemēram, mums ir tāds dienvidu garšaugu uzlējums, ja, kam patīk vidusjūras garšas, tikai jāsaliek kopā ar foršu olīveļu vai kaut kādu dabisku, nezinu, tur kaņepju eļu, un viss tev mērcīt ir gatavi, ja, un tev nekas tur vairs nav ne jāber, nu, sāli var piebērt, ja gribās, bet viss ir atvieglots, tev tikai ir jāpieliek kopā ar taukvielu, un var pat dažkārt, kas pat negrib, ja vienkārši tomātiem uzpilina bišku, piemēram, bazilika, uzlējam ābolu etiķi, un viss tev ir gatavs. Bet vispār to, ko es zinu, tādas, nu, piefiksējas, ka ir divi veidi cilvēki. Vieni grib vispār dzert etiķi tikai ar ūdeni. Viņiem no rīta tas ir rituāls, viņi izdzer to savu devu ar ūdeni, un viss tad viņi ir gatavi dienai, viņi jūtās mundri un forši, un tad ir citi, kas kā tieši grib to kulināro izpēti, ja. Tātad droši nākat pievienoties Instagramā Sijā Dolas, un tur būs no mērcītēm līdz tiramisu un visur, kur, gan desertos, starp citu, kas ir pārsteidzoši, cik fantastiski viņš spēja to iedot, tas skābais, viņš fantastiski dod to garšas balansu, jo tad, kad cilvēki gatavo, viņi bieži vien lieto kaut ko saldenu, kaut ko sāļu, bet tas skābums, nu, dažkārt, nu, ar citronu kaut ko panāk, bet, teiksim, mērcēs gatavojot siltās citrons bieži vien var saricināt vai pienu vai saldo krējumu, taču pievienot etiķi, piemēram, tur sēņu mērcē vai kaut kam, viņš uzreiz pašās beigās, ja viņš iedod tik fantastiski to skābumu tādu, nu, pat ne skābumu, viņš to līdzsvaru iedod, ja, bet viņš nesaricina visu to masu. Līdz ar to man liekas, ka ļoti, ļoti plašas Mhm. iespējas ir.
Tad man vēl ir pēdējie divi jautājumi. Tad, Jā. cik ilgi viņš uzglabājās, ja viņu atver šo te pudeli, un, piemēram, nu, cilvēkam nav vēl tāda ikdienas rituāla lietot un aizmirsīsies, varbūt kamēr Mhm. pieradinās pats sevi, cik ilgi atvērta pudele var glabāties istabas Jā. temperatūrā. Nu, ābolu etiķim, tā kā jau teicu, nav šī te arī tas ir pēc PVD visām rekomendācijām, jau pārbaudi, izšķirstīja savus papīrus, teica, jā, tiešām nav šīs te, nu, ar tiem Garant, nosacījumiem, ka, jā, jā, ka lietošanas termiņu. jābūt ir, jā, jābūt ir vienkārši korķītim ciet, bet mums arī, mēs lejām viņu tumšajās pudelēs, līdz ar to arī ja tā gaisma kaut kur tur spīd, viņam jau ir šī UV aizsardzība jau pēc būtības, un galvenais tā kā turēt korķītis ciet uzlējumiem mums ir no 9 līdz 12 mēnešiem. Tāpēc, ka tur arī atkarīgs, vai mēs izmantojam augus kaltētus vai svaigus. Jā, teiksim, ķiplokam būs tie 6 mēneši derīguma termiņš, jo svaigs Mhm. vienkārši viņš, un tas nenozīmē, ka viņš ir derīgs, bet izlietot līdzi, jo katram šim augam ir tā terapeitiskās kaut kāds potenciāls, kas ar laiku var mazināties. Ja? Jo aboletiķis, viņš izvāk šīs te ārstnieciskās īpašības, viņš spēja viņas noturēt, bet acīm redzot ne bezgalīgi. Tāpat laikā literatūrā, cik es esmu arī lasījusi par dažādiem šiem te uzlējumiem, tie fitoterapeiti viņi saka, ka viņi turpina lietot 3, 4 gadus pēc tam, un absolūti nekāda vaina nav. Bet, nu, kā mēs zinām, arī sālim iedod 2 gadus, ja garantija, ne, bet to izlietot līdzi. Ja, tāpēc, ka nu, mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kur mums prasa ievērot kaut ko, un nu, labāk tā kā būt šajā te drošajā pusē un nu, tā kā teikt, ka mums ir tas izlietot vēlams līdzi. Bet, manuprāt, arī tie 6 mēneši ir pietiekami ilgs laiks, un teiksim, vai tas būtu 100 ml vai 250 ml pudelīte, nu, tas ir diezgan iespējams, taisot salātus kaut vai 2 reizes nedēļā. Un es domāju, ka tur nevajadzētu būt problēmām tā, ka viss ir beidzies un jālai laukā. Jā, ja cilvēks tātad noklausoties šo video, izlem pasūtīt, aiziet pa kādu no šīm te saitēm, vai nu uz Facebook, vai nu Mhm. uz Instagram, ja būs vēlāk pievienot arī šī Mhm. Sijādolas mājaslapas adrese ar laiku, tad kā notiek pasūtīšana un ar Mhm. kādiem ceļiem, tātad kādi ir šie te piegādes procesi? Mhm. Šobrīd tātad mums galvenās pārdošanas kanāls ir Facebook. Facebook lapas jādolas. Tur mums parasti cilvēki dažkārt ieraksta komentāros, un tad es sazinos, vai arī raksta mums tā kā messengerī šajā čata rīkā. Ir, kas man raksta uz telefonu, tā kā raksta īziņu vai piezvana ļoti dažādi. Nu, teiksim, Facebookā tas droši vien ir tā vienkāršāk, jo tad uzrakstu, un tad es varu atbildēt, nu, tad, kad pēc iespējas. Pie pirmās iespējas ar telefonu mēdz būt dažādi sadzīves apstākļu dēļ, var atbildēt, var neatbildēt uzreiz, bet jā, Facebookā var rakstīt arī Instagramā, es pieļauju, ka var rakstīt, bet es pieļauju, ka jā, šobrīd Facebookā, kad būs www.dols.lv, tad tur būs iespējas uzreiz nopirkt, un piegāde mums šobrīd ir ar pakomātiem visā Latvijā. Mēs šobrīd sadarbojamies ar Omnivu un ar Unisent. Mums ir arī DPD vispār līgums noslēgts, bet pagaidām es viņus vēl neesmu izpētījis šajā te cenu ziņā tik precīzi, bet tas mums viss būs arī, kad būs mājaslapa stabilā, tad internetu veikals, tad būs visi šie te pakomāta risinājumi. Unisend šobrīd ir lētākais 2 eiro par piegādi, Omniva ir 2,80. Un tā saka, jā, un tad mēs parasti nokomplektēju diezgan operatīvi, aizsūtu pie pirmās iespējas, un cilvēks tā var saņemt un sākt lietot etiķi. Un arī, teiksim, nav jāuztraucās tur, teiksim, par to temperatūru šobrīd, vai arī, teiksim, vēlāk, ja tas ir kaut kad rudenī, mums ir arī sūtīts arī ziemas laikā, ja arī viņš gadījumā sasalst vai mazliet tur tāds paliek, etiķim nekas slikts nenotiek, un nu, tā kā viņi var turpināt lietot, atlaidināt, un kā saka, sūtīšana. Līdz šim mums arī nav bijis neviens gadījums, ka kaut kas būtu plīsis, jo pudelītes ir diezgan izturīgas. Viņus arī vienmēr iepakojam kārtīgi tādā papīra, šūnu papīrā un cenšamies nodrošināt, lai arī, nu, skatāmies, tomēr, manuprāt, arī mūsu tie pakomātu, kurieri viņi arī strādā ļoti labi un tā kā, ne tikai lidostā, ka mētā koferis, ja, manuprāt, viņi paši visus piegādā un līdz šim tiešām viss ir bijis ļoti, ļoti veiksmīgi.
Jā, paldies tev, Zēl, par šodienas sarunu. Ļoti, ļoti vērtīgi, jo man šķiet tie, kuri jau ir mēģinājuši kaut reizi, ja, tātad šos te ābolu etiķus vai veikala pirktos vai arī šos te mairažotāji vai arī attiecīgi nepasterizētos, nefiltrētos, Mm. absolūti noteikti zina jau, kāda ir šī garša starpība. Un tie, kur arī ir uz veselības tātad fokusa, uzturēt to ikdienā, noteikti sadzirdēs šo mēsidžu. Un tā kā es zinu jau tev vairākus gadus, zinu tavu tādu ļoti, ļoti skorpulento pieeju pie paša labākā, un tev tiešām pielaidas ļoti maz, tad es pilnīgi drošu sirdi iesaku, ja, tad izmantot šo sijādolus jauno zīmolu, kurš noteikti būs arvien pieprasītāks un pieskatīt sevi, savu pH līmeni, savu veselību, cukuru un visu pārējo tiešām ar ļoti, ļoti, nu pat Latvijā mūsu tiešām šajā te geogrāfiskajā joslā piemērotu produktu, kurš ir lietojams visu cauru gadu bez pārstājas un var profilaktiski uzlabot savu veselību, atgriezt viņu, uzturēt vai uzlabot. Paldies tev, Zēlma, par šo sarunu. Ļoti Paldies par priecājos, iespēju. ja, ka mēs atkal tikāmies vismaz Jā. online. Un noteikti, ka mēs sekosim līdzi tavai lapai, arī jauniem uzlējumiem. Un iespējams, ka mēs pavisam drīz vēl kādreiz parunāsim par konkrēti veselības problēmām, ļoti, ļoti šaurākām varbūt, un tieši kā ar to var atrisināt. Kā tās problēmas var atrisināt ar Mm. dabīgiem līdzekļiem, tā skaitā aboletiķi. Paldies visiem, kuri bija dzīvajā tikšanās, un arī paldies visiem, kuri noskatījās līdz galam ierakstu. Un uz tikšanos pavisam drīz. Visu labu! Tā.